Mani sauc Reinis Uzulnieks un esmu Zaļo un Zemnieku savienības virzītais labklājības ministra kandidāts. Nu, būtiskas lietas, ko vajadzētu darīt senāk, darīt pietiekam, tā ir iekļaujošā izglītība un iekļaujošā nodarbinātība. Pirmais iekļaujošā izglītība, jo lai šie cilvēki vismūži varētu attīstīties, viņi būtu noderīgi darba tirgu, līdz ar to viņiem piedāvā dažādas iespējas arī pārkvalificēties. Tas ir viens ir bērniem, otrs arī senioriem, ja viņiem ir kaut kāda viena profesija, ir šīs te papildus kursi, kur viņus var apgūt, iemācīties un pārkvalificēties. Un arī iekļaujošā izglītība ir ļoti svarīga, kad lai šie bērni nebūtu vai pieaugušie atstumti, vai viņi justies kā jebkurš cits sabiedrības loceklis un varētu mācīties kopā ar pārējiem. Manuprāt, šeit ir svarīgi runāt par tādu kā centru, apmācību centru, ko daļai jau SIVA arī dara, bet mēs arī varam, kā Sabiedrības integrācijas valsts aģentūra, bet mēs varam stiprināt šo visu, kaut kādus arī darba devējiem, kaut kādus labumus iespējams nodokļu veidā piedāvāt, lai šos savus darbiniekus, tā kā, nu, darba devējs motivētu šos cilvēkus pieņemt darbā. Protams, viņi varēs darīt tikai vienkāršākos darbus, bet ar šādu te mēs varam gan šos cilvēkus atgriezt attiecīgi dzīvē vai, pieņemsim, sabiedrībā. Otrs arī, manuprāt, arī darba devējs. Tas ir tā labā praksa, ja tā var teikt ar savu reklāmu, ka viņš spēja nodarbināt arī cilvēkus ar intelektuālajiem draudzēniem. Jā. Nu, deinstitucionalizācija vai DI, kā mēs. Jā, Es nevaru pateikt to vārdu. Deinstitucionalizācija. Jā, šis vārds tiešām ir grūti izrunājams, vai mēs varam saīsināt ar DEI. 2014. Gadā, kad es labklājības ministrijā sāku strādāt, gan kā biroja vadītājs, gan kā parlamentārais sekretārs, šo programmu aizsāka. Un, ja, protams, cilvēkam ir jāizvēlās dzīvot institūcijā vai, pieņemsim, patstāvīgu dzīvi ar kaut kādu aprūpētāju palīgu, protams, ka mēs izvēlamies, ka viņš var mēģināt patstāvīgu dzīvi. Bet šeit atkal ir tas stāsts, ka šeit ir, protams, jānāk pašvaldībām ļoti daudz pretī, kā mēs zinām, arī sabiedrības tā uzskat nostāja, ka tur atnāks attieksme, tieši tā atnāks trakie un tagad viss kaut kas notiksies. Nu, tas ir sabiedrības attieksmes maiņa un arī pēc reformas arī šie nav vairāk labie piemēri Latvijā, kur pašvaldības vai nu vecajās ēkās to mēģina darīt, pielāgot. Nu, nevienmēr visur var pielāgot tu šo te visu, bet manuprāt, process ir pareizs, īstenošana, man liekas, bišķi tā kā pieklibu. Nē, nu droši vien jāliek, es pieļauju 6-7 gandrīz labi, ir labi, bet ir daudz ko darīt, lai būtu labi un izcili un teicami. Šī ir tā, man liekas, situācija, kad notiek arī ping-pong bumbiņu mētāšanas starp ekonomikas ministriju un labklājības ministriju. Šī viennozīmīgi, manuprāt, ir tā kā tā ir būvniecība, tad tā ir ekonomikas ministrijas kompetence. Un, protams, labklājības ministri var nākt talkā, nevalstiskās organizācijas, ko jūs arī dariet, ir jānāk talkā. Kas varētu būt tas, kas kontrolē to visu? Es domāju, ka jā, ka tas ir būvvaldes, kurā gadījumā funkcija, to visu kontrolēt, skatīties. Un es pieļauju, ka nu, cik ir mūsu publiskās sfēras pieejam 10% valdes. Vēl jau sliktāk līdz ar to, nu kaut kas nav kārtībā. Varbūt tas ir, nezinu, tie ekonomikas ministrijas atsevišķis departaments vai konkrēti cilvēki, kas ar šiem jautājumiem ikdienā strādā. Protams, tu katru ēku neizkontrolēsi, bet nu, es pieļauju, īsmēr pareizi man pateica, un tas ir būvvaldes jautājums, ja noņem nost, tas ir kaut kāda bumbiņas mētāšana, kādam ir tā atbildība jāuzņemās. Labklājības ministrija var palīdzēt, bet būvniecība viennozīmīga ir ekonomikas ministrijas jautājums. Ja. Viennozīmīgs, tas ir viennozīmīgs strikti jānosaka, jo, kā jau jautājumā minēja, nu, tā ir pilsoņa pienākums, viņš izvēlās savu nākotni, kādas cilvēks viņš ir, un ja viņam nav pieejama viņa pamatiesības, tas nav normāli. Redzu uz tādā ziņā varbūt kā tādas trīs variants. Viens ir tas, ka, nu, jā, mainīt vietas, kur ir pieejama šiem te attiecīgi, kad ir Saeimas pašvaldību vēlēšanas, mēs visi zinām jau 4 gadus uz priekšu vai Eiropa parlamenta vēlēšanas, līdz ar to, A punkts, lietas tādas iecekļas, kas pieejam visiem. Otrs, ja tas nav iespējams, ok, mēs vienā gadā visu neizdarīsim, bet lēnā garā tad mēģinam ar pacēlājiem vai kādām citiem palīgu līdzekļiem nodrošināt šo te pieeju, bet man liekas, vienkāršāk ir vienkārši uzreiz piedāvāt citas vietas, bet nu trešais, un tad ir šī te pastbalsošanas iespēja, ko attiecīgi cilvēki var izmantot.
manuprāt, vai domāt par jaunu pakalpojumu veidu, es domāju, nē. Es domāju, ka mums jāuzlabo esošie un, manuprāt, joprojām iepriekš uzsvērtie izglītība, nodarbinātība. Ja mums būs izglītot cilvēki ar invaliditāti, viņiem pavērsies lielākas iespējas darba tirgu, sabiedrībā, visur. Viņiem būs nodarbinātība, viņiem nebūs jāatceras pabalstiem, viņi varēs paši to nodrošināt. Manuprāt, liels uzsvars ir jāliek uz iekļaujošu nodarbinātību, iekļaujošā veselību un uz to jāstrādā. Un izglītību. Manuprāt, ir jādara tā, ka, ja ir svarīgi jautājumi, kas skar konkrētu sociālo grupu, tu nevari pieņemt lēmumu bez nevalstiskā sektora. Protams, ja sanāk dažādi nevalstiskie sektori, katrs vilks deķīt savu pusi, iespējams visu, bet ir jānāk, ir jāsēžās pie galda, mums beidzot jāiemācās runāt, un kopā, ja vajag arī, rūp sakot, izkauties pie galda, bet nonāk pie kopēja secinājuma. Mēs to varam vai nevaram, ejam, neejam. Tāpēc es domāju, jebkurš jautājums, kas skar sabiedrības lielu daļu iedzīvotie grupu, ir jāliek, jāstrādā un jāizteno kopā ar nevalstiskām organizācijām. Jā, ja būs tāda iespēja, attiecīgi manas prioritātes gan visu mūžu, tas bija saistīts gan ar veselīgu dzīvesveidu sports, otrs gan ar sociālo sfēru, un tās ir tās lietas, kas man pašam sirdī ir tuvs, līdz ar to ir viegli viņiem strādāt. Lietas, kas ir jāizdarā, ko es arī savā laikā esmu darījis, jā, tā ir jau iepriekš vairāk reizi uzsvērtā, un mēs tā arī palikšu, ja to uzlabojot. Daudz problēmas atrisināsies iekļaujoša izglītība, iekļaujoša nodarbinātība. Kā to īstenot darbā kopā ar ministriju, komisiju, nevalstisko sektoru, liekam plānu, kuras programmas jāpilnveido, kuras nav, vai SIVA ir pietiekami, programmas pieejamas vai ne. Ok, liekam plānu 4 gadu laikā, ko mēs izdarām. Un bez tam varam nākt pēc pusgada kopā, skatīties, esam izdarījuši, neesam, kāpēc neesam, kāpēc esam.